Nu, atkal brūcam. Nolēmām uztaisīt vienam avatāru. Pats pieprasīja, rekurs toks ir viņa dotais. Fonā paskanēs mūzikas, nezinu, laba vai slikta. Kaut kādu atradu miksu, kuram nav autortiesības. Jā, tādas sāksim. Es no sākuma parasti uzlieku rāmi, protams, melnu. Lieku šitā, viņš var pārvietot ar bultiņām. Jā, augšā un apakšā ir vienādi. Ja viņi būs sānos, tad tas attēls izskatīsies tāds tā kā garāks. Bet, ja augšā un lejā, tad būs platāks. Izvēlēties paši. Tālāk varam mēs uzlikt šito te filtru, kur viņš bija, kur lightning efekts. Viņš tā kā sānus tumšāks padarīs. Bet es arī visu attēlu tā kā tumšāk padaru, tāpēc es priekšroku dodu šim viņiet, vai kā viņi tur sauc. Viņš tā maigāk visu to izdara. Tālāk viņš gribēja tekstu kustīgu. Nemaldos Frankensteins. Nu, skatīsimies, ko varēsim. Avatāriem es izmantoju pārsvarā Bebas Nevu fontu, jo tas tāds skaidrāks, jo, ja, piemēram, uzlikšu kaut tādu smuku, kas man tās labs ir, kur early bird, reāli neko redzēt nevar. Var jau izmēru palielināt, bet tāpat nav smuki. Es zinu, avatāriem, dažādām grupām ir dažādi izmēri, kādas var likt avatārā. Moderatoriem man iet 100 gigabaiti, lietotājiem parastajiem, man liekas, 70 iet, tā kā nedrīkst pārāk pārspīlēt. Kā kustīgi uztaisīt, kur ir lejā Create Frame Animation. Jums varbūt ir video timeline, tad jūs vienkārši uzspiež šeit. Un jā, spiežam šeit. Kur ir tā kā cik bieži atkārtot. Forever vislabāk uzlikt, līdz mūžīgi. Ja uzliksiet vienu reizi, tad ielādēsiet lapu, tas gifs vienreiz nostrādās un viss. Jā. Tālāk mēs pieliekam jaunu. Un ja mēs šitie otrie bišku tā varam pārvietot. Kur šitie būs tā, un šeit būs tā. Tad tā mēs bišku varam pielikt, un viņš paliekā. Tad timeri 0,3 sekundes labākais, bet jāliek. Šitā būs labi, ko īpaši nevajag. Ja jūs liksiet, piemēram, tagad te kaut ko krāsosiet, kaut te ir otu, tad tas būs tikai šitam layerim. Nē, visiem ir viens teksts, tāpēc būs visiem, bet ideja tāda ir. Tālāk mēs ņemam tu vispār visu no galvas izskats. Parasti pielieku kaut kādu, nezinu, parādīšu. Tā stalk. Parasti kaut kādu fractionals paņemu, piemēram, šito pašu pirmo iezīmējumu. Kaut tu šādi un, jā, linear dodge. Bet, es nezinu, varam jau atstāt, bet, tāpēc priekšroku nedošu. Un atstāsim tāpat. Tālāk mums vajag to attēlu kaut kā viengabalējināku padarīt. Vislabāk to dara exposure, bet to es parasti lieku beigās. Dažreiz hue uzlieku, varbūt tur ir kaut kādas krāsas. Nekas tur īpaši nav būt. Nevajag mums to layeri. Tālāk. Bieži es lieku color lookup, tieši bleach bypass, kaut kā tā. Protams, viņi baigi ļoti ietekmē to attēlu.
Tad vēl gradientu uzliek šīs Aleva mīļotais. Un arī viņš patīk. Es uzlieku uz Linear Dodge. Tad tas attēls ir tāds rozīgāks. Bet nu mēs jau Bleach Color Lookup uzlikām uz Linear Dodge, tāpēc labāk šito likt Soft Light, lai tas attēls tā tumšāks. Tāpat pērtīgi izskatās, bet nu jā. Un tad tālāk liekam to exposure. Šādi. Un tā bišku. Nekas īpaši, tāds easy. Tas tā kā arī viss. Tā, jo tas ir gifs, tur īpaši neko nevar izdarīt. Tālāk mēs uzlieksim izmēru. Un tur mēs pat krēslu baigi čīkst. Vecs tāds. Es garumu parasti lieku 200 un constant proportions. Nu, angļu valoda sūkā man, jā. Jo tas nesteipīs attēlu, viņš paliks tāds kā ir, tikai mazāks. Un jā, tad mēs spiežam Save for Web, jo tas saglabās gifu. Tad mēs varam paskatīties, kā tas izskatīsies. Nu, jā, diezgan pretīgi, bet, nu, būs jāiztiek. Tad mēs varam pamēģināt vienu lietu. Ja jūs gribat tā kā visus layerus kopā vienā, jūs varat tur flatten image, bet tas vairāk nebūs gifs. Tāpēc es lieku image, apply image. Jā, un kā redzat, es varu spiest, viņš tāpat nekustēsies no vietas. Tāpēc mēs paņēmam šito višku pārvietojumu sānu no tā. Un nezinu, šitas pats būs labs. Ir dažas problēmas. Sapratu, kāpēc. Nu, nevajag čakarties, liekam lietam. Saglabāsim web. Jā, viņš bija gatavs. Un save. Es nezinu, ko šitie dot HTML un images only, bet, nu, es nezinu, mats īpaši neko nemaina. Nu jā, tas tā kā arī viss.